ejot ciemos, ir jādāvina dāvanas. Nu, Ziemassvētku vecītim noteikti. Protams, jā. Nu, patīk jau dāvanas, vai te nē? Nu, kāds, katrs mazais nieciņš arī atbrauc, ja to magnētiņu uzdāvina no kaut kāda ceļojuma. O, uzreiz. Es vienmēr domāju, ko man tas magnētiņš tur baigi dot pie tā televīzora, pie tā leduskapa. Es jau tur tajā valstī neesmu bijis. Bet nu, tā vismaz trendīgi atcerējās uzmanība. A, tu zini, man tā Barcelona uzdevināja un Jeruzalem, un es aizbraucu uz tam brīnišķīgiem pilsētam. Nu, tur jau tātad man tie magnētiņi strādā. Patērniecība. Un otrs varbūt ir tas, kad bieži vien cilvēki to dara arī nu, formas pēc, nevis tā satura pēc. Tas nozīmē, ka tiks uzdāvināts kaut kas, lai, oh, nu es atnācu, lai nav ar tukšām rokām, varbūt kāds ir dzirdējuši šo, vai ne? Nu tā pieklājība. Jā. Tāda mūžīga mūsu latviešu tieši tā, pieklājība. Tieši tā. Par patērniecību es pilnīgi piekrītu, bet, nu, paši izcepts pīrāks vai speķis un maize, kad jūs pēdējo reizi ēdāt. Gurķu burka. Gurķu burka. Kaut kas, kurā jūs paši esat ielikuši darbu. Brīnišķīgi.